Labrīt, 8:29 minūtes esam atpakaļ. Dziedātāja Samanta Tīna 10 gadus pēc debijas albuma publicēšanas izdod savu otro albumu ar nosaukumu Vēstuli tev, kas veidojies kā dziļi personisks stāsts. Un līdz ar albuma izdošanu Samanta dosies koncertūrē un viesosies 6 pilsētās, uzstājoties pilīs un koncertu norises vietās ar tādu īpašu un harizmātisku sajūtu. Bet vēl pirms koncertūra Samanta Tīne ir pie mums viesos un ar viņu kopā arī pianists Haralds Stenislavs. Labrīt! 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 Priekš redzēt ārkārtīgi skaists un vizuāli krāsains šis koncerta albuma, arī tas vizuālais noformējums. Jā, nu rudenim noteikti piestāv krāsas. Kāds ir tavs noskaņojums rudenī šajā? Es jūtos absolūti pateicīgi par to, ka beidzot tas man ir izdevies, un lai arī cik tas šaušalīgi neizklausās pēc 10 gadiem otrais albumus, bet tik tiešām tā tas ir, un es atceros, ka mēs šeit kaut kādu laiku atpakaļ, es biju pie jums šeit viesojos, un es teicu, ka man top albums, un jūs teicāt, es turēšu tevi savam pie vārda. Un šodien tas brīdis ir pienācis. Šodien es esmu šeit, un es kā biju nolikušo 18. oktobri, tā tas arī notiek, un kā es vienmēr saku, notiek tas, kam ir jānotiek un kad jānotiek īstajā vietā un īstajā laikā, vai tie ir 10 gadi, vai tie ir 15 gadi. Bet labāk vēl nekā nekā. Bet es saprotu, ka šis albums, tā tad Vēstule tev, ir arī tāds stipri personisks stāsts, noteikti arī par daudz pārdzīvojumiem, kuriem... Kāpumiem, kritumiem. Kāpumiem, kritumiem, labākiem, vieglākiem vai grūtākiem mirkļiem. Cik daudz tad tev pašai bija jāpiedzīvo un kam bija jāaiziet cauri, lai varētu klausītājiem tagad nodot šo vēstījumu? Mums katram ir savs tas dzīves gājums, dzīves pieredze, un vienam tā ir... gaišāka, vienam krāsaināka, otram sarkanāka, lai tāpēc arī šajā albumā ir tik daudz šo krāsu. Es vienkārši dalošu savā pieredzē šajā albumā, un šo albumu es vispār varētu nosaukt, ka tas ir kā tāds sava ceļa pie sevis atrašana. Un šis albums, šīs dziesmas ir veidotas tādas kā, ka sajūta ir kā grāmatā ar vairākām nodaļām, kur ir ievads, kaut kādi sarežģījumi, kāpinājumi, iztirzājums, izskaņu un atrisinājums. Un pavisam nebija grūti arī veidot šo koncertu programmu. Un arī liekot dziesmas albumā secībā likās, ka katra dziesma viena pēc otras nāca arī viena pēc otras, nebija baigi jādomā. Kā organiski, jā. Jā, kā organiski, viss salikās, likās, ka pilnīgi kā pa tādu ķēdītas reakciju. Un es esmu ārkārtīgi pateicīgi visiem, kas man ir bijuši blākus un palīdzējuši šajā albuma tapšanā, un tas tiešām ir noticis. Kā tev šķiet, kāda būs tā īpašā noskaņa, izjūta, sajūtas koncertos, vai tur būs arī tāda doma apmaiņa ar skatītāju, varbūt kāda saruna? Visa šī koncertūra un šī koncertprogramma ir veidota kā saruna. Man ir ļoti svarīgi šajā koncertprogrammā būt ļoti to ar savu skatītāju. Un, kā es saku, šo albumu, šo koncertūru sauc Vēstuli tev. Bet to var interpretēt, ka tā ir vēstuli pašam sev. Un es ļoti ceru, ka katrs skatītājs klausītājs noklausīsies šo albumu vai atnāks pie manis uz koncertu. Viņš uzliks kādu nodomu sev un iespējams... radīs kādu atbildu sen sev neatbildētu jautājumu. Varbūt koncertu laikā kāds pat ar pierakstīs? Kāds pierakstīs, un es arī katram esmu sagatavojis pārsteigumu, tādu personīgu vēstuli katram apmeklētājam no sevis, ar manām tādām atziņām, un iespējams tieši uzliekot šo nodomu, tieši vai netieši, saņemot šo vēstulīti, viņš saņem šo tie atbildi. Brīnišķīgi. Viss norunātājs, 18. oktobris, albums ir izdots, bet jā, šī koncertūra tātad Tukuma pusē sāksies sestdien Jaunavā pilī, tad Cēsas, Cesvaina, Liepāja, Kuldīga un Rīga. Noteikti ļoti īpaša krāsaina, pieklusināta varbūt reizēm noskaņa. Ko dzirdēsim šajā rītā? Vai vēstuli uzrakstīt arī mums rīta panorāmē? Viennozīmīgi. Šodien, kā saka, ir albuma dzimšanas diena, un tad arī mēs šodien atskaņosim jaunu dziesmu no albuma Vēl un vēl. Lai skan. Tik daudz man bija dots, tik daudz jau ir sapņots, par dzīvi pareizo, par sirdi vienīgo, nav viegli vienai lūk. Kad uz vaigalās ir žūst, nebūtībā plūst, laiks, kas vīlās.
mīlu mūs, bet es celšos vēl mēr, es lūkšos vēl mēr, par mirklī stenuā, par sirdi apārduā, es to darīšu vēl un vēl, es ticēšu vēl un vēl, līdz sadzirdēšu to. Lēnu dzīst, pat stiprie ceļos krīt. Bet es celšos vēl un vēl, es lūkšos vēl un vēl, par mirklī stenuā, par sirdi apārduā, es to darīšu vēl un vēl, es ticēšu vēl. Es to darīšu vēl un vēl, es ticēšu vēl un vēl.